Nav noslēpums, ka visplašāko dārza mēbeļu klāstu piedāvā Home for You divos stāvos. Vai esi paspējis iekārtot savējo stūrīti vai meklē, kā to izdarīt? Tāds parādīsim jums. Izvēloties dārza mēbeles, pirmkārt ņem vērā terases un mauriņu izmērus, kā arī vietu, cik ērti tās būs uzglabāta. Mūsdienās dārza mēbeles lielākoties tiek veidotas no plastikāta pinuma. Tās lieliski saglabājās arī tad, ja tiek novietotas laukā, vējā, Lietuvā vai salā. Lielākā daļa no Home for You piedāvātajām dārza mēbelēm ir augstvērtīgas pateicos alumīnija rāmju dēļ. Alumīnijs ir viegls materiāls, kurš nerūsējas slapi laikapstākļu iespaidā. Dārza mēbeles ar alumīnija rāmi kalpos ilgākus gadus, un, pateicoties to vieglajiem svaram, tās ir viegli un ērti pārvietot. Plašā nojuma palīdzēs pagarināt vasaru neatkarībā no laikapstākļiem, jo vieta atradīsies gan dārza dīvānam, gan ēdamgaldam ar krēsliem. Šī nojuma vai dēvētā pergola – moderna, eleganta un funkcionāla. Iederēsies it visur – dārzā, uz terases, pie baseina vai kalpos kā automašīnas novieta. Pergolē ir inovatīvs jumts, kuru iespējams ar svirs palīdzību atvērt un aizvērt. Jumts ir pilnībā ūdens necaurlaidīgs. Pateicoties noteku sistēmai, ūdens tiek novadīts no jumta pa kāju balstiem. Pergolas konstrukcija ir izgatavota no alumīnija un ir pārklāta ar pulverkrāsojumu. Kā opciju, pergolē pēc vajadzības klāt var pievienot moskīta tīklu, sānu sienas, žalūziju sienu vai rulo žalūziju. Koks ir dzīves materiāls, kur nepieciešams apstrādāt 2-3 reizes gadā. Gan pirms sezonas, gan pēc sezonas beigām, tad mēbeles tiek novietotas glabāšanā. Lai izvairītos no bojājumiem, virsmu nepieciešams noslīpēt ar smalku smilšpapīru un pārklāt ar eļļu. Lai apslīpētu virsmu, viens, kas mums būs vajadzīgs, tas jā, kā es minēju iepriekš plānēs smilšpapīrs, tad vienā kustībā mēs viņu slīpējam. Kad virsma ir noslīpēta, lai noslaucītu koka putekļus, varam paņemt mitru lupateņu un noslaucīt to. Tagad ļauj virsmē nožūt, pēc kā mēs varēsim uzklāt eļas slāni. Šis esošajā gadījumā ir tīkoka galds, un mēs viņu pārklājam ar tīkoka eļu. Vislabāk dārza mēbeles ir uzglabāt sausā un labi vēdinātā telpā. Ja šādas iespējas nav, iesakam jums izmantot mēbeļu pārvalkus. Visas Home for You esošās preces ir ražotas Home for You preču zīmē. Nāc un aplūko plašo mēbeļu klāstu Home for You salonā Deko centrā vai ieskatīs mājaslapā homeforyou.lv.